Re, viss ēters ir te! Uzņēmums Rīgas Meža ieceļēja šogad veikt plašus meža kopšanas darbus, kultūras un atpūtas parka meža parks mežā un tā apkārtnē. Papeļu zāģēšanas meža parkā un pie Sarkandaugavas kapiem mērķis ir izzāģēt bīstamos kokus, kā arī sagatavot augsni jaunu priežu stādīšanai. Darbus plānots īstenot no februāra vidus līdz aprīlim. Tiks turpināt arī meža parka meža kopšana daļā pie meža prospekta, tā sauktā zaļā teātra apkārtnē. Un iedzīvotāji un teritorija apmeklētāji koku ciršanas laikā aicināti ievērot drošības prasības un pārvietošanās ierobežojumus.